Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Jāņa evaņģēlijas 16. Nodaļas, kur 24. Pantā Jēzus saka: lūdziet un jūs saņemsiet, tā ka jūsu prieks būs piepildīts. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka Tu mūs ne tikai aicini, bet arī iedrošini Tevi lūgt. Ne tikai būt ar Tevi kopā, ne tikai mācīties Tevi pazīt, kas ir lūgšanas galvenais uzdevums, bet lūgt arī tiešām par visu to, kas ir uz mūsu sirds, atkal un atkal mums atgādinot, ka arī tā ir svarīga daļa no visa tā, ko mēs piedzīvojam, ka mēs nākam ar to visu Tavā priekšā. Ka mēs mācamies apzināties, ka Tu to visu redzi, zini, kas mūsu dzīvēs notiek, ka Tu esi klāt pie tā visa un ka Tev ir kādas atbildes un kādi risinājumi priekš tiem jautājumiem un situācijām, kuras ir pāri par mūsu spējām, kuras mēs nespējam atrisināt un kuras nomāc mūsu sirdis. Mēs pateicamies Tev, Dievs, ka Tu esi tāds, kas mūs uzklausi. Un ja Tu mums saki, ka mums Tev ir jālūdz, tas nozīmē, ka lūkšanai ir vērtība, ka tai ir jēga. Tas nozīmē, ka laikam daudzas lietas mūsu dzīvē tikai tad var notikt, ja mēs esam ar tām nākuši Tavā priekšā. Ja mēs esam tās pārvērtuši, citiem vārdiem par instrumentu vai līdzekli, caur kuru mēs tuvojamies Tev. Tieši tad, kad mēs Tevi lūdzam, arī atverās kādas jaunas iespējas. Arī tad sāk notikt tas, kas citādi nebūtu noticis. Mēs ticam, Kungs, ka Tu mums dod ļoti daudz ko bez tā, ka mēs Tevi lūdzam. Šajā pasaulē un mūsu dzīvē ir jānotiek tik daudz kam, un tik daudz kam jātiek no mums paņemtam prom, tik daudz no kā mums jābūt pasargātiem, lai mēs vienkārši varētu dzīvot. Mēs pat nevarētu to aptvert, kur nu vēl to visu izteikt un izstāstīt. Tā ir Tava žēlstība. Un tomēr reizēm dzīvē ir situācijas, kurās nenotiek tā, kā gribētos, kuras ir bīstamas, ļaunas, tumšas. Un tur ir tā starpība, vai mēs ar to nākam Tavā priekšā vai nē. Un ja mēs nākam, tad mēs dzirdam, kā Tu atbildi. Dzirdam to savā sirdī, bet beigu beigās dzirdam to caur notikumiem arī mūsu dzīvē. Šodienas lozungā Kristus mūs iedrošina lūgt Tevi, lai pārliecinātos, ka mūsu prieks, mūsu paļāvība uz Tevi tiks piepildīta. Tad mēs varēsim zināt, ka patiešām Tu esi nomodā par mums un mūsu dzīvēs notiek tas, ko Tu esi mums paredzējis dot. Mīļais Dievs, ļauj mums ar paļāvību un uzticību Tev atkal un atkal lūgt par lietām, kuras varbūt jau sen nav tā, kā mēs gribētu, par lietām, kurām šķiet jau reiz esam savu lūkšanu sacījuši. Māci mums būt neatlaidīgiem, Kungs, lūkšanā. Māci mums saprast, ka arī tam ir vērtība, ka mēs atkārtoti nākam Tavā priekšā, ka mēs esam neatlaidīgi tajā savā garīgajā ceļā, kurā mēs mācamies uzticēties no vienas puses, bet arī sadarboties un jā, savā ziņā arī lūgt un prasīt no Tevis palīdzību tad, kad tas ir vajadzīgs. Mīļais Kungs, Tu redzi arī šobrīd to, kas mūsu katra dzīvē notiek. Tu redzi mūsu mīļo cilvēku dzīves. Tu redzi visu šo pasauli un tās sarežģītību. Kungs, Tu redzi arī, ka mums katram, kas piedalāmies šajā lūkšanā, ir savi īpaši temati un akcenti. Mēs nākam ar to Tavā priekšā. Mēs lūdzam, Kungs, par tām neatrisinātajām lietām, par tiem ilgstošajiem tematiem, par kuriem varbūt jau esam noguruši lūgties. Mēs lūdzam vēl ar vienu. Jo mēs ticam, ka Tu mums to esi aicinājis darīt, tāpēc, ka tam ir vērtība. Tā ir vērtība gan mums pašiem, jo mēs nākam Tavā priekšā un pazīstam un iepazīstam Tavu klātbūtni. Bet tā ir vērtība arī priekš tiem citiem, par kuriem mēs lūdzam, priekš šīs pasaules vai beigu beigās mūsu katra paša dzīves. Kungs, tāpēc uzlūko to visu un māca mums ik vakarus, ik brīdi atdot to visu Tavās rokās. Nevis tāpēc, ka par to nedomājam, neraizējamies, neinteresējamies, bet patiešām lūkšanā sacīt, Kungs, lai notiek Tavs prāts un lai notiek tas labākais iespējamais un
piedod mums mūsu vainas, piedod to, ko mēs būtu pelnījuši, un dod tā vietā mums to, kas pienāks tikai un vienīgi Tava žēlstības dēļ. Kungs, šādā noskaņā mēs gribam Tev uzticēt arī sevi, savu veselību, savu dzīvi, savus mīļos tūmā un tālumā. Pieņem mūs šai vakarā, šai brīdī, šajā vakarā, un ļauj mums atkal atpūtušamies celties jaunai dienai. Bet pār visām lietām mēs Tevi lūdzam tā, kā Tavs dēls mums to ir ļāvis un kā Viņš mūsos turpina Tevi uzrunāt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.